Jauno zinātnieku darbi izdalīti kopumā 8 dažādās kategorijās – bioloģijā, ķīmijā, inženierijā, vides zinātnē, matemātikā, medicīnā, fizikā un sociālajās zinātnēs. Mēs izstrādājām jaunu spārna gala veidu lidmašīnai. Spārna gals ir tas, ko var redzēt lidmašīnā, paskatoties ārā, un tas parasti ir uzlocīts uz augšu. Tas izskatās apmēram šādi. Mēs centāmies šo ideju pārdomāt, dodoties pie pamatprincipiem biomatemātikas un aplūkot putna spārna struktūru un atdarināt to lidmašīnas spārna galā. Mans projekts ir pārveidot zemes koncentrācijas ogliskābo gāzi par izmantojamām vielām. Es uzskatu, ka šādos konkursos piedalos, jo mana tehnoloģija var palīdzēt daudziem cilvēkiem visapkārt pasaulē. Šis drons sver 7 kilogramus, un tas var pacelt 2 līdz 5 kilogramus. Tas var lidot automātiski un pusautomātiski. Tas var noteikt spridzekli 2 veidos, izmantojot pirmās personas kameru vai ķīmisku gāzu sensoru un neutralizēt sprākstvielas. Mūsu projekts ir par mugurkaula imobilizāciju bērniem. Beļģijā nav tādu līdzekļu, lai imobilizētu muguru, tāpēc mēs mēģinājām atrast risinājumu un radījām prototipus. Šeit jūs redzat olīvu lapas, kas ir blakus produkts olīveļai un olīvu augļu industrijai. Bet galvenā doma ir stimulēt cilvēka gremošanas sistēmu un saprast, kā šīs lapas metabolizējas mūsu ķermeņos. Šī ir lieliski iespēja jaunajiem zinātniekiem, kas veic šāda tipa projektus. Te ir daudz, un es tiešām saku daudz labu projektu, ko apskatīt. Konkursā piedalās arī 3 dalībnieces no Latvijas. Tāpat Latvija pārstāvēta arī žūrijā, kas nozaru ziņā ir tikpat krāšņa kā pētījumi. Faktiski varbūt tā, un ir arī tā, piemēram, ka politologs vērtē projektu inženierijā. Jā. Tas ir iespējams. Grūti novērtēt projektus, protams, bet žūrija ir savas iespējas, savi paņēmieni, un mēs sadalāmies katrs projekts. Katram projektam ir 5 eksperti vai 5 tiesneši, un viņi ir no dažādas nozares. Kopējais konkursa balvu fonds ir vairāk nekā 60 000 eiro. Ar godalgotām vietām tiks apbalvoti 12 no kopumā 94 pētījumiem, kas piedalās sacensībās. Krišs Kairs, Niklavs Rubens, Latvijas televīzija no Katovicas, Polijā.